Re! Viss ēters ir te! Un strauji pieaugot saslimstībai ar gripu, vairākos Rīgas Austrumu slimnīcas stacionāros izveidotas papildu gultas gripas slimniekiem. Lai gan ar gripu slimo visa vecuma cilvēki, slimnīcās nonāk lielākoties mazi bērni un seniori. Vairākiem atklāta dubulta infekcija – gan gripa, gan Covid. Plašākā ir Skinces reportāžā. Gripas dēļ slimnīcas aizver durvis apmeklētājiem, bet atver aizvien jaunas nodaļas gripas skartajiem. Latvijas infektoloģijas centrs kļūst par galveno gripas slimnīcu. Nodaļās, kur ārstēja Covidu, tagad guļ cilvēki ar gripu. Atkal ir papildu skābekļa baloni, vienīgā atšķirība, ka mediķi nav pilnā aizsargtērpā. Latvijas infektoloģijas centra plus 20 guldas tika atvertas speciāli šim pacientu grupai. Tuberkloze klīnika, jā, Jūglas klīnika, visa Rīgas Austrumu slimnīcas ietveros jau 3-4 stacionāri, kas gatavi pieņemt pacientu arī tūlīt un šodien, bet mēs arī paredzam, ka vēl 2-3 nedēļas būs ļoti tāds nustraušs pieaugums. Tam visa skaidrums ir, ka Ziemassvētkiem mūsu pulcēšanas, ciemos staigāšana. Gripas pazīmes ir 39 un pat 40 grādu temperatūra, sajūta, ka kasās kaklā, klepus. Citus var aplipināt visu laiku, kamēr pašam ir simptomi un vēl dažas dienas pēc tam. Ārste lūdz nevest ciemos pie vecvecākiem sasirgušus mazbērnus, īpaši tāpēc, ka cilvēki gados slimo viss smagāk. Situācija, kuru stacionē pacienti, tas ir praktiski visi ir 60, 70, 80 gadi plus. Tiem pacientiem logiski, ka ir daudz hronisku slimību, fons. Jā, tā kā līdzīgi ļoti ar Covidu, un, protams, arī nav vakcinēti. Diemžēl statistika ir sekojuša, ka mēs skatāmies mūsu pacientu logs, kas ir stacionāts, nevienam nav beigta vakcinācija pret gripu. Pagājušajā nedēļā mira 4, šonedēļ ziņots par 2 pacientu nāvi, kam gripa bija pamata vai blakus saslimšana. Šorīt visā Austrumu slimnīcā bija 82 gripas pacienti. 57 tieši gripa ir pamatdiagnoze. 3 bez gripas atklāts arī Covid. Speciāli sadalīta arī nodeļa uz tādu dubultu infekciju, kā mēs saucam. Jā, tā kā varbūt tie prevalence ir gripas arī simptomātikai. Un, nu, principā mums visu pagaidām visi izraksties mājas vai sekmīgi. Jā. Bet smagi, smagi. Pēc laika jaunus analīžu paraugus saņem Nacionālā mikrobioloģijas references laboratorija. Ienāk ļoti daudz gripas paraugu. Var redzēt, kad var just, kad būs sezona, kad viņa ir tikai sākusies. Ja pagājušajā mēs redzējām tikai 60 bija pozitīvi uz A-tipa gripu, tad šoreiz jau ir 113, tātad praktiski ir dubultojies. Šeit saņem paraugus no visām reģionālajām slimnīcām, bet visvairāk apstiprinātu gripas gadījumu ir bērnu slimnīcā. No 52 paraugiem 48 bija gripa. Speciālisti brīdina, ka gripas epidēmija uzliesmojusi daudzās Eiropas valstīs, un arī Latvijā vismaz mēnesi gripa plosīsies pamatīgi. Ja mēs skatāmies atvērtu Eiropas karti, tad viss būtu diezgan sarkanās, spēcīgi tumši sarkanās krāsās. Bez vakcinācijas tikpat būtiski ir regulāri veidināt telpas un mazgāt rokas. Ārsti aicina sabiedriskās vietās, kur daudz cilvēku, atkal lietot sejas masku. Aija Kīnciņa, Graudiņš, Latvijas televīzija.